mūsu sirds, kungs, ir pilnas slavas, mūsu sirds ir pilnas pateicības, un mēs šo mājas grupiņu atdodam tavās rokās, Jēzu, un mēs to iesākam Jēzus Kristus vārdā, un mēs visu, ko daram, mēs to daram tavā brīnišķīgajā vārdā, Jēzu. Tāpēc pieņem šo slavu, pieņem šo pateicību, un pieņem, kungs, visu to, ko mēs tiešām nesīsim pie tavu troņa, Dievs. Gan pateicību, gan slavu, gan pielūgsmi, gan arī, kungs, pārdomas, atziņas, atklāsmes, ko tu esi ielicis mūsu sirdīs, Dievs. Un mums vienmēr ir par ko dalīties, mums vienmēr ir par ko pateikties. Slavu un pateicību Tev, dārgais, mūsu glābēji, Jēzu Kristus. Kur uz kalniem, kur mana glābšana, ka mēs varam ticēt uz Tevi, ka mēs varam pielūgt Tevi, kungs, Dievs, un atver mūs vien vairāk un plašāk pretī Tev, kungs, lai mēs saņemtu visu, kungs, ka Tu vēlēsi mums sagatavot šodien, šajā vakarā, šajā dienā, kungs. Tu esi brīnišķīgs Tēvs un Tev ir brīnišķīgs dāvans, kungs, ko Tu esi sarūpējis, kungs. Tiešām es vēlos Tev slavēt un pateikties par visu, ko Tu esi devis, ko Tu dod un ko Tu dosi, kungs. Es slavēju un pateicos, Dievs, jo Tu esi mans Tēvs, Tu esi mūsu Tēvs, un mēs katrs savā veidā piedzīvojam Tevi pa savam, bet Tu esi, kungs, tik visvarens, tik vispusīgi, Dievs, ka Tu pieņem mūs kā savus bērns un tiešām nekad nenosod, bet, kungs, Tava mīlestība ir bezizmērojama. Mēs pateicamies Tev par to, mēs slavējam Tevi atkal un atkal no jauna. Slava Tev, kungs! Halleluja! Tu esi labs! Svētīgs tas ir Tevis svētas, Dievs, Tu esi labs! Svētīgs tas ir Tevis svētas, bauda un redz, Tu esi labs! Bauda un redz, Tu esi labs! Dievs, Tev tiešām svētais gars, ka Tu esi šeit, ka Tu esi mūs atstājis bāreņus, bet ka Tu esi mums devis Jēzus svēto garu, kas ikdienas ir pie mums, kas mūs vada, kas mūs svētī, kas mūs iepriecina, kas vada mūs visā patiesībā. Paldies Tev, dārgais svētais. Tu dāvā mums tiešām gaismu uz mūsu ceļiem, Tu vadi mūs, paldies Tev, Jēzu, un ka Tu esi ikdienas pie mums līdz pašam pasaules galam. Ka mēs katru dienu varam piedzīvot Tavas rūpes, Tavu gādību, Tavu svētību, un kad mēs vienkārši baudam, cik Dievs ir labs, ka mēs katru dienu Tevis Tēvs baudam, cik Tu esi labs un kā Tu rūpējies par saviem bērniem. Un kā apstults Pēters teica, mēs maldījāmies kāvis, bet tagad mēs tam atgriezt pie savu dvēseļu gana un savu. Paldies Tev, Jēzu!
Daudz lietas, Tēvs, ko mēs varam darīt Tavai valstībai, kungs. Un es pateicos, kungs, ka Tu tās attīsti un veido un atraisi mūsos, un ka katrs ik viens šajā telpā ir aicināts kalpot Tev, Dievs, ar savu to īpašo dāvanu, ko Tu esi devis. Un es tiešām, kungs, pateicos, ka Tu atraisi to šajā brīdī. Ka tas, kurš domāja, ka viņš nekas nav, nekam nav derīgi, ka Tu pacel, Dievs. Ka Tu atjauno, kungs, to, ko viņš ir pazaudējis vai nezinājis, Dievs. Es pateicos Tev, Dievs, ka šajā brīdī, kungs, Tu atjauno to veco tiešām labu lietu, kungs, ko Tu esi devis. Un Tu kā Dievs, kurš atklāja, kurš tas arī, tas Dievs, kas arī to visu piepild mūsu dzīvēs. Un es zinu, ka tad, kad mēs lūdzam, Tu mums atklāji lietas, kad mēs meklējam, Tu mums dod, un kad mēs saucam, Tu atklājies. Un pat ja Tu neapzinies, kas ir pat tā par lietu, tad Tu vari lūgt Dievu, un Dievs tev atklās pilnā mērā. Un Dievs nav tas, kurš kaut ko dara tev nezinot. Viņš vienmēr tev saka, viņš vienmēr tev aicina to. Viņš vienmēr, kungs, piesauc tevi pie tām lietām, kuras viņš ielic tevī. Tas ir tas sapnis, tā ilgošanās, tā vēlme. Un lūdz Dievu, lai viņš to piepild, viņš to darīs bagātīgi, savā spēkā, Dieva spēkā, pārdabiski. Necilvēcīgi mēs varam kaut ko sasniegt, bet tikai Dievs mums var ielikt tajā vietā, būt par sēklu tur, kur viņš ir paredzējis tai sēklai augt, attīstīties, veidoties un pilnveidoties. Un būt par svētību citiem, par svētību klausītājiem, par svētību visiem, kungs, Dievs, kur Tu liec mums ceļā. Vai tas ir darbs, vai skola, vai iela, vai visi vienalga, kur draudze, Tu, kungs, atraisi mūsos šo spēju kalpot Tavā spēkā, caur Tavu garu. Paldies Tev, kungs. Tu esi liels un varens, un Tavas dāvanas ir tiešām skaistas un brīnišķīgas. Amen. Tas ir labs. Ļoti labi, ne? Tā. Aicināti svētumā. Aicināti svētumā, nepilnībā, bet ceļā. Ne bez kļūdām, bet ar žēlastību. Nevis bailēs, bet mīlestībā. Mēs esam aicināti pacelties augstāk, pāri ikdienas troksnim un steigai, pāri savām šaubām un pagātnē, uz vietu, kur sirds kļūst tīra. Un šajā ceļā mēs mācamies klusēt, kad pasaule kliedz pretī, mācamies uzticēties, kad vēl neredzam atbildes. Mēs mācamies nodot visu pat to, kas mums visdārgākais, un ticēt, ka Dieva rokas nes vairāk, nekā mēs spējam noturēt. Svētums aug apslēptībā, tur, kur neviens neredz, kur izvēles tiek izdarīts vienatnē, un sirds paliek uzticīga. Tas ir lēns un svēts darbs, kā gaisma, kas augst rītausmā. Nevienā mirklī, bet dienu no dienas, līdz vēseli sāk atspūguļot mūsos debesis. Un tad cilvēks vairs nedzīvos sev, bet kļūs par liecību citiem, par mīlestību, kas nepāriet, par cerību, kas neizdziest. Aicināti svētumā ne ar spēku, bet ar garu, ne ar mūsu nopelniem, bet ar Kristus žēlastību. Svētums nav tikai klusums templī, tas ir lēmums katrā solī – mīlēt, piedot, pacelt, palikt patiesiem, kad vieglāk būtu aiziet. Dievs neaicina ideālos, viņš aicina tos, kas grib mainīties, tos, kas krīt un atkal ceļas, tos, kas meklē viņa vaigu. Aicināti svētumā
tas ir ceļš, ne galamērķis. Tas ir attiecību dziļums, kur dvēseli sastopa savu radītāju. Svētie nav bez cīņām. Tie ir tie, kas izvēlas gaismu, kas klusumā sargā sirdi un patiesībā paliek stingri. Tie ir pazemīgi garā, bet stipri savā ticībā. Tie nelielās ar sevi, bet dzīvo, lai pagodinātu Dievu. Viņu acīs ir miers, pat tad, kad vētras ir apkārt, viņu vārdos dzīvība, kas ceļ un dziedina citus. Viņi ir uzticīgi mazumā un neatkāpjas grūtībās. Viņi mīl ne tikai vārdos, bet darbos un patiesībā. Viņi piedod, kad sāp visvairāk, viņi svētī, ka tiek nesaprast. Viņi nes gaismu tumsā, jo Kristus dzīvo viņos. Un tas nav nopelns, ko krāt, ne kronis, ko pašiem sev uzlikt. Tā ir žēlastība, kas dāvāta, un sirds, kas vēlas paklausīt. Jo svētums nav cilvēka gods, bet Dieva darbs mūsos. Kad mēs atdodam viņam visu, viņš dara mūs par jaunu radījumu. Un šajā ceļā mēs mācamies klusēt, kad pasaule kliedz pretī, mācamies uzticēties, kad neredzam vēl atbildes. Mēs mācamies nodot visu par to, kas mums ir dārgākais, un ticēt, ka Dieva rokas nes vairāk, nekā mēs spējam noturēt. Svētums aug apslēptībā, tur, kur neviens neredz, kur izvēles tiek izdarīts vienatnē, un cits paliek uzticīgi. Aicināti svētumā ne ar spēku, bet ar garu, ne ar mūsu nopelniem, bet ar Kristus žēlastību. Amen. Slavu Dievam. Slavu Dievam. Jā, šī mājas grupiņa būs tāda kā diskusija. Mēs vairāk tā kā diskutēsim, domāsim par svētumu. Un es gribētu uzdot tādu pirmo jautājumu, un tad arī lasīsim raksturvietu no Bībeles. Jā, pirmais jautājums. Kā jūs izskaidrotu vārdu svētums cilvēkiem, kuri nekad nav bijuši baznīcā? Un kādus ikdienišķus vārdus jūs izmantot, lai to aprakstītu? Tad Miers. miers, Es varu teikt respekts, tāds respekts. Autoritāte. autoritāte. Svētums ir tie svētie trauki. Baznīcā, jā? Jā, tas ir svētums. Tas, kas tur stāv, tas, Ūdens, jā, ūdens. vienalga, tas ir svētums. Vīraks, jā, to, ko. Jā, vienalga, bet tas ir zināms svētums. Nu, jā. Tā Viņš rakstīts, tā kā ka tie trauki simbolizē, ir svētums. Tas nav vismaz Bībelē simbolizē rakstīts. to Bet Dievu. man liekas, tas ir simboliski. Ne? Bet mēs arī esam Tāpat kā kristība. Mēs arī esam trauki. Dieva jaukums arī svētums. Nu jā, tā līdzība trauki godam, ja Dieva namā un trauki negodam. Un tas tā kā mums salīdzinām. Jā, Tu tā kā svēts trauks, tad tu esi ir trauki svēti priekš tā Man pat ir kunga. dzējoja krājas. Viņi svēti. Tieši tā. Viņi nav kaut kā, tur ar viņiem tu nedarīsi kaut ko citu, bet tieši Dieva Bet darbība. kā tu to paskaidrot? Viņš cilvēkam, tā mums kurš nav cilvēkam, kristietis? Kā viņš tev sāc runāt par traukiem, viņš domās, par ko tu runā. ne? Jā, par Kāds saka? viņš taču ēd un dzer, ne? Bet viņš nesaprotīs, kāpēc svēts un kāpēc nē. Viņš domā, vai nu tīrs vai netīrs. Nu. Nu, lūk, tas bija tas viens no tiem, ja mēs runājam par svētumu, tas ir arī tīrs. Tīrs, Nē, jā. tāpēc tas saka, bet Svētums ir tīrs. Tīrs, vai Tieši mūsu tā. domas ir tīrs, jā. Labs jautājums. Mūsu domas nevienmēr ir tīrs. Viņas un, pienāk, mums ir un svētas. jātīr viņas. Tieši tā. Jāšķir, jā. Bet ja tās domas nav tīras un svētas, tad laikam mums ir problēmas. Jā. Vai tava sirdsapziņa ir kā dimanta oliņa, ja? Ka tas tā kā dieviņš pienāca pie tās sprīdīša, un tad tu runāji viņu tā. 1. Pētera vēstule, 1. nodaļa, 15. pāns ir rakstīts. Bet sakotami svētajam, kas jūs aicinājis, topiet arī paši svēti visā savā dzīvošanā. Nu, es personīgi varbūt no savas puses, protams, uzdošu jautājumu, bet es tā kā, tad, kad es atdevu savu dzīvi Jēzum Kristum, es saprotu, ka pie manis tagad iesāksies darbs, Kristus pie manis strādās, viņš mani veidos, tīrīs, šķistīs, un, protams, man dzīvē ir bijuši arī tādi brīži, kad es esmu pats centies darīt sevi svētu un ar saviem spēkiem, ja, izpildīt rakstu vietas, kas rakstīt, un bieži vien man ir tā sanāca, ka es neesmu varējis to izpildīt,
Un es atceros, kad es jau par to dalījos ar kādām mājas grupiņām, kad es lūdzu Jēzum, es teicu, kungs, es vienkārši nevaru izpildīt to, ko tu no manis prasi, un tad man Jēzus teica, darīsim to kopā. Tad ir aicinājums sekot svētēm, kas jūs aicinājis, un arī pašiem būt svētiem visā dzīvošanā. Un jautājums ir, ko praktiski nozīmē būt svētam visā savā dzīvošanā, jeb dzīvesveitā? Kurās ikdienas jomās, darbā, attiecībās, brīvajā laikā mums visbiežāk ir grūti saglabāt šo svētumu? Būt lēnprātīgam. Ar vistuvākajiem. Jā, Nē, bet pirmais jautājums vispirms ir, ko tas nozīmē praktiski, es domāju, būt lēnprātīgam, ka tu atbildi un tu tā kā to dari ar apziņu, visus savus darbības, visus savus vārdus, un ka tu vienkārši tā kā nevis reaģē uz lietām, jo mums bieži tā, man liekas, vairāk sūdz sanāk, ka mēs reaģējam uz lietām. Jautājums ir stresa situācija. Jā. Saspīlējums. Tad parādās īsti. Un tad būs svētums arī parādās. Arī aizķer kaut kādas lietas, kas mums sirdī nav sakārtots, aizķer kaut kas. Tas izlien ārā, sārņi jau izlien. Viens evaņģēlists arī stāstīja tādu patiesu notikumu, kur viņš bija tā kā pasnodaļā, un tur viena sieviete arī tajā rindā pastājā. Un tur kāds vīrietis piegāja tā kā priekš, viņa evaņģelizēja, viņa kristiete un evaņģelizēja. Uče evaņģelizācija. Viņu pat var atrast internetā, YouTube'ā. Jā, ka viņš transformējās tā sieviete. Jā, un tad viņa bija eņģelis, un tad viņš teica, cik labi, kad es neiejaucos un vispār. Labi, ka tā. Labi, ka tā, kad es nepiedalījos tajā visā, kā viņa tur. Cilvēks tiet rindas priekšā. Attiecībā par to laivas smelšanu vislabākais, ja mēs paliekam svēt un ejam pūdens virsū. Arī labi. Tas būtu vislabākais. Lai izkāp no, jā. Jā, ko tad tur daudz tā laiva, ka laiva? Lēni, jā, jāsniegt kaut. Otra lieta, es domāju, man liekas, ka Pēters pats nespēja noticēt, ka viņš iet pūdens virsū. Viņš to ierodas pats. Tas pārdabiskais spēks, ka mēs kā jūtamies, kad situācijā esam apstākļos, ka mēs varam iziet un cauri. Man reizēm, piemēram, darbā kaitinā, tie kā krievs ir stukači, ka viņi, piemēram, tur staigā, skatās, un ja tu kaut kur kļūdies, viņš uzreiz skrien pie supervisora, pie priekšnieku un sūdzās. Man tāda daudz ir. Viņš tā kā Lai nenāk, viņš tā kā gaida to brīdi, kad tu kļūdīsies. Tas bija tas, kad tas puisītis sēdēja pie tā mācītājas. Tu zini to, ja? Un viņš visu laiku kaut kāds tur dēļu sit un tā. Viņš saka, kāpēc tu tik ilgi šeit sēdi? Viņš saka, bet es gaidu to brīdi, kad tu ar to amuru pa pirkstiem skriesīs. Un ko tad tu teiksi? Saproti? Viņš gaidīja. Tas apmēram no tās sērijas. Vai tu nolamāsies te brīdī, vai kas tur būs? Jā, ko tad tu teiksi? Tas vien izlien ārā, kad uzsakstē, jā. Romiešiem, apstulta Pāvila vēstule Romiešiem, 12. nodaļa, 2. pāns, rakstīts, netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā. Un jautājums, kādos veidos apkārtējā pasaule mūs ietekmē, mudinot pieslēgties tās standartiem, kā izpaužās prāta atjaunošanās, un tas ir vienreizējs lēmums vai nepārtraukts process. Tavs mīlēšana, man tad tāda bija laba tēma, te Jāņa vēstulē teiks, nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav dieva mīlestības. Man liekas, tas jautājums ir, ko mēs mīlam beigās. Ja mēs mīlam to, kas ir pasaulē, man patīk tur tas tālākais teksts bija. Jo viss, kas ir pasaulē, mīlas skārību, acu kārību, dzīves, un plātīšanās ar savu mātu. Arī bērni, ko redz. Standarti pretēji. Mācās no televīzijas, tas viss jau apkārt draugi, viss, jā. Un arī mēs darbā varam būt ietekmēt savā ziņā, jo mums jāpakļaujas tai sistēmai, kas tur ir, piemēram. Ir lietas, kas nav pretrunā ar Dievu likumiem. Saprot, pieķerās tam pasauli, tā ir iznīcīga lieta, viss, kas te pasaulē tāds. Tai domāšanai pasaulē. Jā, bet viņi ir vispār tā iznīcīgajā, dzīvo iznīcīgajā, un cik ilgi tad tu vienkārši, ka viņi nedomā par to, kas ir mūžīgais vispār. Svētais gars, tas ir svētā gara darbs pie mums, viss dzīves garumā, ka mūsu raksturs mainās. Tad mēs mainamies. Domāju, ka tā taču ir, kad mēs varbūt pēc gadu atpakaļ bijām citi cilvēki, šodien jau Dievs ir mainījis mūsu sirdis. Un mēs ikdienas augam, pilnveidojamies, mainamies. Un jautājums tāds, kā mēs ikdienā varam sadarboties ar svēto garu, lai piedzīvotu raksturu izmaiņas, nevis tikai censtos kļūt labākiem paša spēkiem.
visur, kur tu ej, tu vienkārši ar Dievu runā. Lūdzu, jā. Katru soli, katru domu, katru kustību, tu uztic viņam. Dievs vai tā ir. Un tagad tu pamani kaut ko sevī, ko tu esi atkal izdarījis vai izdomājis. Tad uzreiz tā kā atmest, es nezinu, svēto garu. Prasīja apstiprinājums par lietām, Apstiprinājums arī, jā. vadību, gudrību. Katrs soli īstenībā, bieži vien mēs tas solis nepilnām kā aizējam. Jā. Jo tas tā ikdiena jau, tas tu bieži vien aizmirst. Es domāju, tas viens ir, tas piefiksē tas, kas notiek. Tad Piefiksē to. sevi. Piefiksē, Nav un viegli. tad tu saproti, ka, jā, bet es Apstāties. netieku ar to galā. Ja saties, viņš tā dod man, pēkšņi tev. ņem, palīdz man. Pārbaudīt arī. Tu esi tas, kas palīdz man šito te, bet piefiksē. Pārbaudīt Es tā kā reizē tad atzīstu uzreiz to, ka nav šitam labi. Ka šitam nav Es labi. varbūt no savas puses varu padalīties, ka es ļoti mainos lūkšanās tieši, ieju lūkšanas kambarī, un ka tur tās lielākās cīņas es izcīnu ar savu raksturu, savu nepilnību, arī kaut kas, vai tur, jebko, ko es saskaros, vienkārši eju un lūdzu Dievam palīdzību. Tad izmainās tā raksturu. situācija, izmainās tas. Tā situācija izmainās, tāpēc. Lūdzu Dievam palīdzību. Palīdzība, Viņš aizsardzība. kaut ko tur dara. Mēs jau Jā. neredzam pat to. Mēs neredzam, galīgo pusi. kas tur Un notiek. var gadīties, ka izējot pa tādu durvīm, vairs to nedara. Jā. Tieši tā. Arī tā var būt. Jā. Tā var Tāpēc, būt. Jā, bet tā mums gribētos, lai viss notiek, bet nevienmēr tas tā sanāk. Bet Dieva gara darbs vienalga pie mums visu laiku notiek. Un ja mēs lūdzam, tad es ticu, ka Dievs arī dara. Tieši tā. Lūkšanas, man patīk tas vārds, kur viņš saka, tie, kas lūdz Dievu, nākas ticēt viņam, jo mēs jau viņu lūdzam. Ko tad mēs lūdzam? Mēs jau pie viņa griežamies, tad mums tas ir tik un tā, šī darbība, šī rīcība ir ticības izpausme kaut kāda. Viņš arī mums pārbauda arī tajās lietās. Varat padalīties gadiem, kad svētais gars jūs brīdināja vai apturēja mirklī pirms nepareizas rīcības, piemēram, pirms dusmu uzliesmojuma, nosodīšanas vai meliem, un kā jūs atsaucaties tam pamudinājumu, kas svētais gars jūs pamudināja nedarīt to, vai tur nedusmoties, vai nenosodīt, vai... Pasaules var izskriet līdz 10. Parasti biežāk tie dusmas liesmojumi nāk stresa situācijās, kurās tev īpaši daudz laika tur apdomāties un šito visu, ko mēs tagad runājam, īstenībā tur ir ļoti mazs laika sprīdis tajā visā, un viņš vienkārši reaktīvi nāk ārā. Un, lai tu vēl tur apstātos, tagad es vēl pieņemu lēmumu, tagad es vēl Bet man jautājums tāds, vai tas stresa mirklis notiek uzreiz, vai tas kaut kā uzbūvējās, jo man liekas, tas uzkāpj, un ja tev nav tās apziņas, tad varbūt tu vienkārši neapzinoties, tu būvē un līdz mirklim, ka tev tur viss uzsprāks. Jā, bet redzi, tas ir neapzinoties. Neapzinoties, jā, bet varbūt tu saki, ka varbūt tev tur 1 sekundi, lai reaģētu, bet īstenībā es domāju, varbūt svētais gars tev pabrīdina, 10 minūtes iepriekš, varbūt viņš pabrīdina 1 stundu iepriekš, varbūt tu neesi klausījis, varbūt viņš pabrīdināja vakar un tu neesi klausījis. Tad jautājums tāds. Bieži vien, ka mēs varbūt neizrunājam lietas. Jā, un tā ir, domāju, ka daudz cilvēku kaut ko patur sevī, viņi kaut ko varbūt nepasaka vai kaut ko noskaidro līdz galam, un tad viņam tas būvējās, jā, tad viņam tas ceļās. Un es neteiktu, ka tas īstenībā vienkārši no kurienes vienā sekundē atnāk. Es domāju, ka tas ir kaut kas tavā sirdī tiek piepildīts un beigās tas nāk uz augšu. Man piemēram tā ir, kad es kaut kā tur iekšā, man dara pāri, Tas ir ļoti es tur tipiski iekšā, un tad kaut kādā brīdī sprāst. Tas ir ļoti tipiski vīriešiem. Jo sievietes to runā. Jā, sievietes vai runā, vai viņas vienkārši uzreiz raud vai kaut ko Jā, viņām tas nāk jau kaut kur nav. Es biju ļoti nocietināta vēl pagājušajā gadā. Man bija tur savu piedzīvojumu, un es varēju ilgi turēt, un man tik slikti bija ar veselību pašai. Jā, tu tad visu tur Jā. tā kā... Es vienkārši tā kā dzels turos, bet es vienkārši bija jāizrunā. Vai vienkārši jāsaka, patīk, nepatīk, jārunā ārā. Jā. Mierīgi, bez tās emocijas. Tā mūs tā cilvēciskā vieglprātība. Gan jau kā. Man ir praktiskās Un tad, kad mums tā vieglprātība tāda ienākās, tad notiek nepaklausības. Ārpusē bišķiņ tā paškontrole ir, un savā mājā tu atlaidi viss tās. Jā, tu tā kā... Tu vienkārši esi tā kā pats. Un tagad tu esi tā kā pats, tad tu esi tāds, kāds tu pats. Bet ja mēs ļaujam sevi būt pašam, tā kā, dabiski, jā. Un tad tādā visur ir jābūt. Bet tad arī mums nebūs tik ļoti lielas dusmas, jo tāpēc, kad ja mēs esam dabiski, tad mums nav ko uzņemt. Tā kā, ja mēs neesam mēs paši, tas nozīmē, ka mēs kaut ko nepasakam, ko mēs gribējām pateikt,
vai mēs kaut ko neizdarām, ko mums vajadzēja izdarīt. Viņām neliksies, un apspiest jau arī nav jēdzīgi. Viņš nepazaudēja sevi savās dusmās, tas nozīmē, ka tās dusmas viņam bija, bet tās dusmas viņu nepārņēma. Viņš viņas kontrolēja, viņš izmantoja tās dusmas, lai parādītu emociju, lai atklāt emocijas. Un es domāju, tā ir atšķirība, jo varbūt mums ir tās emocijas, bet vai mēs tām emocijām ļaujam mūs pārņemt, vai mēs viņas izmantojam. Vai viņš dod labu? Es jau esmu samācījis, es noteikti, es arī, ja man kāds atnāk stājas dusmas vai ko, es paņem malā. Es saprotu to, ka tas nav personīgi, varētu būt nebūt. Ir arī kas personīgi, vienkārši nav ko darīt. Ir arī problēmas mājās arī tiem. Bet jā, personīgi un jau vairāk, es personīgi esmu pieredzis vairāk, ja tev saprast, kā tev palīdzēt. Es cenšos neņemt personīgi. Ok, pastāst man, kas notiek, kāpēc tu tā uzvedies, ir kaut kāda problēma. Jā, kāpēc es tev esmu aizskārs, vai kāpēc tu tagad tā izturies, kas tev trigeroja, Un lielākā daļā varētu izsarāt. Viņam ir, varbūt viņam vajag apsēsties un parunāt. Kādreiz jau vīriešam vienkārši, zin kā, aiz sēdz, zini, tā viņi. Ar kolikiem? Jā, un pēc tam labāk ir čomi. Tā situācija no dzīves veikalā pārdevējs kļūdās un izdod tev par 10 eiro lielāku aplikumu. Neviens cits to neredz. Kas šajā brīdī notiek? Kā šajā brīdī noteiks tavu rīcību? Bailes no pieķeršanas vai tavs iekšējais raksturs? Tas svētība no Dieva. Es Dievam tieši lūdzu, un viņš tā iesvētīja. Es esmu izdarījis, gan paņēmis nav tik slikti, pēc tam jutusies. Tā kā nav gājis atpakaļ. Gan arī gājis atpakaļ, un tad ir tāds prieks. Tāpēc labāk neskart. Bet man bija arī atgadāšas jāizstāst, kā man bija vienreiz, bet tas bija, jau pa 10 gadu laikam atpakaļ. Man liekas, ka bija $100 man tā banka. Tur, ko es biju cēsījis, un es tagad domāju, aiziešu Svetbanku. Es domāju, es palūkšu tai darbiniecei, vai viņai nav gadījumā smalkāka. Saku, es nezinu, vai jūs varētu man ir gabalā, es gribētu, tā, lai pa 10, varbūt pat varētu būt vēl smalkāk, kaut kā es tad pilnīgi smalki gribēju to. Tēt atnāk ar visu to naudu, un es tagad, cik labi, viņi nes tiešām smalki, man tur visi, viņi man nokrāmē uz galda, un paldies, un viņi man kaut kādā lapā vēl liek parakstīties, saproties, es parakstos, paņem to smalko naudu, laimīgi tagad visu sakrāmēju makā, un es izēju ārā. Un es tad attaisu to maku, man ir viss tā samainītā nauda, un man ir $100 vēl stāv. Lielā banka. Tu domājies? Es taču viņai vispār neesmu iedevusi, viņa man vienkārši atnes uz naudu. Pilnīgi man šitien kaut kas galvā saslēd, es domāju, nav normāli kaut kas, es tagad ar visu to naudu, es domāju, es atpakaļ eju uz banku. Un es saku, ziniet, es esmu tagad pilnīgi apjukusi, jo man ir sajūta, kad es neesmu jums iedevusi to, ko jūs man to maiņu atnesāt. Viņa, kas viņa pilnīgi, viņai tā kā, viņa ko, kas, viņa pilnīgi tādā stresā, viņa bāla paliek. Viņai būtu jādod visticamāk. Viņai būtu jāmaksā par to, saprot. Ārprāts, paldies jums, viņa saka, jūs ienācāt atpakaļ. Viņa neticēja savām acīm, ka cilvēks ir vienkārši ienācis atpakaļ. Sociālajos tīklos tu izlasi ierakstu, kas tev ļoti aizskar un sanikno. Un tu jau gribi rakstīt asu un dzelīgu komentāru, kā šajā brīdī varētu izpausties tavs svētums? Tas nav saistīts ar cilvēkiem. Es domāju, tas nozīmē, ka tev ar to jātiek galā sev. Tas vispār nekāds sakars nav ar to. Ja tu dusmojies par kaut kādām lietām internetā, pirmkārt, lielākā daļa no internetā ir meli. Tā ir viena lieta. Un ja tev tiešām tas sadusmā, tas nozīmē, tas ir kaut kas tevī. Un tev vienkārši ar to jātiek galā. Protams, ar Dievu kaut ko. Un tie saucamie heiteri. Viņiem ir jālūdz, viņiem izrādās to, kas viņiem iekšā ir, ne tev. Mums ir labi, mēs abi ar Mārtiņu principā neesam šajā virtuālā telpā. Es Facebookā pavēroju, ko man bērni dara. Es kādreiz, piemēram, kaut kādu kristīgu rakstu, un tad es gribu tā kā pierādīt savu taisnību, un tad es tur rakstu. Un tad es atceros, man vienreiz aicināju uz podcastu, tā ka tādu pasaulīgu tur, pastāstīt par savu dzīvi, kāpēc Anglijā un tā. Un tad mēs tur nedaudz pieskārāmies kristietībai, viņš saka, ko tu runā par kristiešiem? Kā viņi izturas sociālajos tīklos, kā viņi viens otram tur rakstīja kādiem vārdiem. Kā viņi tur viens otru. Teikt, lamā viens otru. Ko tu runā par kristiešiem? Man patikās, mums tā vienā reize bija, ar kaimiņu, tur tā, mēs esam vienā draudzē bija vienā ēkā. Un tie kaimiņi, sarakstīši bija, diezgan tāda, jāsaka, nedaudz draudu vēstuli un tā, bet mums bija viens atnācis viens jurists, viņš tik jauki un tik mīļi.
paskaidroju. Parādīja viņiem viņu nepilnības un viņu aplamības. Bet tad tik korekti. Es dzirdu tādu nedēļas izaicinājumu. Katru Izaicinājums. rītu sākt ar īsu lūkšanu, svētais gars lūdzu veido manu raksturu šodien. Parāda, kurās manās dzīves jomās man ir jāmainās. Runājot par sevi, es bieži vien domāju, ka esmu ļoti labs cilvēks, bet tad, kad es nāku Dieva klātbūtnē, es saprotu īstenībā, cik īstenībā slikts esmu, cik grēcīgs un cik man dzīvē jāmaina. Un to var uzrādīt tikai svētais gars. Varbūt ir kāds sazlūkšana vajadzība tieši, kur raksturs jāmainās, kaut kāda rakstura īpašībām, kurām tu cīnies. Nu tā palūksim Dievu aizlūgt. Man liekas, ka man ir taisnība kaut kādā ziņā. Dažos gadījumos Tad iestrēgt tajā savā taisnībā. Tad varbūt es kaut ko būtu iemācījies, es varbūt kaut ko iemācītos no daudz cilvēka, un varbūt es tad papildinātu sevi, un es varbūt, jā. Bet, ja es laikam domāju, ka man ir taisnība kaut kādā ziņā, tad es sevi aizslēdzu, un arī tam otram cilvēkam nevaru palīdzēt izteikties. Šonakt redzēju viņu sapni, kurā es viņu biju redzējusi vairākus iepriekš, nevarēju saprast. Šorīt es pamodos un sapratu. Tā kā Dievs atkal Tā kā atbildi atnāca par to sapni. Par mani, jā, ka mēs vakar runājām tur, kad es iesāku lietas, es tur daru, un tad atkal kaut kā apstājos, tā kā atslāstu. Piemēram, vienalga. Un tā kā neeju, tā kā pastāvīgi līdz galam. Un sapnī es redzēju, kad es tā kā piesakos jaunā fabrikā, un tad tur darbā, un Armands, es kopā ar Armandu. Un tas sapnis man bieži jau bijis, nevarēju saprast, ka bija tāds sapnis. Un tad zinu, un tad piesakos tajā darbā, kā tur fabrikā visi tie etapi, kamēr tu tiec tajā darbā, ja tas. Un tad tur ir tādu kartiņu jānoskanēja sevi, tā kā, kad tu esi ieej darbā. Es iesīju to kartiņu, Armands aiziet pie Lendas strādāt, jā. Es sāku skraidīt ar savu somiņu apkārt, es viņu kur nolikt, tur nav lieciņu ielikt kapītī. Skraidu visiem stāviem, meklēju, apmaldos, un atkal... Viņš jau tik strādā vistiet uz ar somiņu. Un es kaut kur apkārt staigāju. Un tāds sapnis man visu laiku bija. Un tagad es sapratu, ka tā kā es iesāku lietas, un ka man vajag to pastāvīgumu. Disciplīna. Nu jā, bet vienkārši es tur vai nu apmaldos, nesaprotu, vai... Nepajautāšu, kāpēc tāda... Es domāju, ka tev garīgā pasaules visu laiku strādā, pat ja tu to neapzinies, viņa visu laiku strādā, bet jautājums, vai tu arī ej ar to garīgo pasauli kopā, vai tu vienkārši dari kaut ko savā prātā. Es gribu pa savam, gribu kaut kā vienkāršāk izlīsiet cauri, jā. Es nezinu, vieglāk. Bet ir jādara, kas jādara, ja piemēram kaut kāds darbs vai plāns, ko tu sastādītu, viņi jāiet, un tad tu sasniegs rezultātu. Es kaut kā mēģinu Dievā garāk kaut kā iet, un tad skrētīs ar tāviem. Kaut kā tāds sapnis man bija. Viņš atkal bija, viņa nebija seni, ilgi bija. Tā, par to palūk, Dievs atklāja vairāk. Tur pamanēs. Vēl kāda raksturībašība cīnāties. Lai mēs visi esam perfekti, es domāju. Slēdz, jā. Varbūt es meklēju sevi, jo Armands vienmēr iet darbā, viņš ir 10 gadus, 20 strādāts izdomāts. Man katru gadu es atkal jūtu kaut kas nav, vai progresu atkal kaut ko citu, kaut ko šitām pa Dievu. Tagad šitā darba jau 2 gadi jau turot. Tagad man ir tas, ka es nevaru kaut kā... Dzīvē kaut kā ir tā, ka ir dzīvē tāda Dieva eksāmena. Tā ej kaut kādai situācijai cauri, un Dievs tev māca, un es bieži vien to eksāmenu nenulēju. Es nenulēju, un tad atkal tāda paša dzīves situācija, un atkal. Kam ir iemācies, bet Dieva arī tāda eksāmena. Man vismaz tā ir viss dzīves garumā. Es atceros arī Ainažu Baptistu draudzē, mans sākuma tas ticības ceļš, ja? Un tur bija tā, ka mēnesī ir 5. sēdiena, un tad deva kādam sludināt, ja? Un tad es vienmēr pieteicos, gribu sludināt Dievu vārdu. Un es biju laikam sagatavojis kaut kādas 5 prediķis vai 3 pēc grāmatas. Un tik runā. Bet tas, ka es atceros to, ka par katru vārdu, ko es runāju, man pēc tam Dievs pilnīgi, tā kā tu gāji tai, es nezinu, tagad šķīstītāji cauri par katru vārdu, Dievs mani pārbaudīja. Un es jūtu, ka katrs vārds, ko es runāju, tas tā kā Bībelē teikts, ja, ka mācītāji nāk savas grūtākā tiesā, ja.
Un es to tiesu jau šeit ir zemes, jau ka man jau te jau Dievs par katru vārdu, ko es pateicu, nu kā Bībelē teica, par katru veltīgu vārdu, ko cilvēks runā atbildēs tiesas dienā. Bet es redzēju, ka Dievs jau šeit virs zemes, no to visu tā kā pārbaudu, ko es runāju. Ir fiziskais, ka tu vienkārši dusmojies vai tu padusmojies kādreiz, bet ir arī cilvēki, kuri ir reāli apsēsti, viņi visu laiku dusmos, visu laiku vainos, visu laiku, nu tā kā narcists, jā. Tas jau ir apsēstības, ja viņi dziļāk jāskatās. Viņš nevar pateikt sev, bet es mainīšos, tur ir reāli atkarības. Viņš neapzinās savu vainu, viņš neredz. Atkarībās arī cilvēks neredz, ka viņš ir atkarīgs. Tas jau ir cits gars, kas viņu vada. Tas jau ir garīgi, jā. Tāpēc, Tēvs, mēs pateicamies Tev par to, ka mēs varam domāt, pārdomāt un kad mēs varam praktiski domāt to, ar ko mēs saskaramies ikdienā, debes Tēvs. Un mēs esam, Kungs, Tavu bērni. Tu esi mūs izredzējis, Tu esi mūs izvilcis no tām dubļainām dūņām, no tās bedres, Dievs, un Tu esi mums līdzis, Kungs, kājas tiešām stipras klīns. Un paldies Tev, Jēzus, ka tajā brīdī, kad mēs atdevām savu dzīvi Tev, Tu izmainīji mūsu dzīves. Un Bībelē teica, ka visas asaras Tu esi sakrājis savā traukā, Dievs. Mūsu dzīvē ir asaras, mūsu dzīvē ir pārbaudījumi, mūsu dzīvē ir grūtības, mūsu dzīvē ir mūsu personīgais raksturs, ar ko mēs saskaramies. Un paldies Tev, Dievs, ka Tu maini mūsu raksturu, ka Tu veido mūsu, Dievs, ka Tu veido mūs pēc sava, bet Tu esi radījis mūs pēc savu tēlu līdzības, bet Kungs Bībelē teica, ka mēs topam līdzīgāk savam glābējam ikdienam, savam glābējam Jēzum Kristum. Mēs saprotam, Dievs, mēs nevaram un nespējam nekā bez Tevis, jo Jēzu, bez Tevis mēs nespējam nenieku, un Tu teici, Tu Jēzu. Jo ja mēs nepaliekam pie Tevis, mēs kā zars tiekam izmests ārā. Bet ja mēs paliekam pie tā vīna koka, ja mēs paliekam pie Jēzus, tad mēs nesam daudz augļus. Apostols Pāvils teica, viņš teica, ka Dievs ir labvēlīgs, ka Dievs ir žēlīgs un ka to iesākto darbu pie mūsu sirds viņš pabeigs. Viņš izdarīs to darbu. Kā apostols Pāvils teica, nepilnīgi mūsu sludināšana un nepilnīgi mūsu iešana. Bet reiz mēs sasniegsim to pilnību, tad, kad būsim tur Dievs. Bet es pateicos, ka neviens darbs tā kunga lietās nav veltīgs. Un ka arī šī mājas grupiņa, tā nebija veltīga. Tā atnes svētību, tā atnes, Kungs, Tavu vadību, Tavu žēlastību, Tavu mīlestību.